kaps, pie kapa marmor kapne svēt, lai pastar dienā vieglāk izskat, bet baronam navīt nekā, jo šeit guļ tikai viņa miesas, un tam vairs nebūs jāstaigā, pat net pie pastar dienas tiesas. Viņš mūsu priekšā vienmēr vis, kā tautas dziesmu ritmi sēri, vis latviskākais latvietis, ar tādu uzvārdu, kā pēriens, var baronu vai kņazu saukt, bet jau